Ceļojot pa Latviju, 2. epizode – Daugavpils, pilsēta pie Daugavas, kur satiekas kultūras. Laipni lūgt podkāstā Ceļojot pa Latviju, kurā soli pa solim iepazīsim Latvijas pilsētas, ciemus un ainavas. Katru epizodu veltīsim citai vietai. Mēs pastaigāsimies pa ielām, ieklausīsimies stāstos, iepazīsim cilvēkus, apskatīsim pieminekļus, nogaršosim vietējo virtuvi un sajutīsim ikdienas dzīvi. Latvija ir neliela valsts, taču tās daudzveidība ir pārsteidzoši liela. No Baltijas jūras piekrasts līdz mežiem valsts vidienē, no vēsturiskām pilsētām līdz klusām mazpilsētām, katram stūrītim ir savs stāsts. Šis podkasts ir aicinājums ceļot nesteidzoties, vērot, klausīties un ļauties katras vietas noskaņai. Šodien dodamies uz pilsētu, kuras identitāti veido upe, robežas un kultūra krustpunkti. Šodien iepazīsim Daugavpili. Daugavpils ir Latvijas 2. lielākā pilsēta, plaša, daudzslāņaina un pārsteidzoši mierīga. Tā atrodas valsts dienvidu austrumos, pavisam tuvu Lietuvas un Baltkrievijas robežām. Šī ģeogrāfija gadsimtiem ilgi noteikusi pilsētas raksturu. Te sastopas valodas, tradīcijas un reliģijas. Daugavpils ir kā tilts starp pasaulēm, kur Daugava plūst kā nemainīgs orientieris. Lai saprastu Daugavpili, jāatgriežas tās vēsturē. Pilsētas pirmsākumu meklējam Livonijas ordeņa laikā, bet īstu nozīmi tā ieguva Krievijas impērijas periodā, kad kļuva par svarīgu militāro un administratīvo centru. Šo laiku vislabāk atspoguļo Daugavpils cietoksnis. Monumentāla, gandrīz mītiska vieta, kas joprojām ir viena no iespaidīgākajām militārajām būvēm Baltijā. Cietoksnis ir kā pilsēta pilsētā, ar ielām, pagalmiem, kazarmām un noslēpumiem, kas saglabājas mūros jau 2 gadsimtus. Padomu okupācijas laikā Daugavpils kļuva par rūpniecības centru. Šeit darbojās lielas rūpnīcas, kas piesaistīja cilvēkus no visa reģiona. Šis periods atstāja redzamas pēdas arhitektūrā, ielu plānojumā un iedzīvotāju sastāvā. Taču pēc neatkarības atjaunošanas pilsēta sāk mainīties. Tā atvēra durvis kultūrai, izglītībai un jaunām iniciatīvām, saglabājot savu daudzveidīgo identitāti. Sāksim savu pastaigu pilsētas centrā. Daugavpils centrs ir plašs, sakops un mierīgs. Rīgas iela, galvenā gājēju iela, ir pilsētas sirds. Te atrodas kafejnīcas, veikali, mazi uzņēmumi un vietas, kur cilvēks satiekas ikdienā. Ielas arhitektūra ir kā vēstures grāmata. Blakus caru laika ēkām slējas padomju modernisms un mūsdienu stikla ēkas. Šī dažādība ir daļa no pilsētas šarma. Daugavpils ir arī nozīmīgs mākslas centrs. Šeit dzimis pasaules slavenais mākslinieks Marks Rotko, un pilsēta lepojas ar viņu mantojumu. Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs, kas atrodas cietoksnī, ir viens no modernākajiem kultūras objektiem Latvijā. Tas ir veltīts abstraktā ekspresionisma meistaram Markam Rotko, kurš piedzima šajā pilsētā. Centrs piedāvā izstādes, rezidences un telpas, kur māksla sastopas ar vēsturi. Daugava ir pilsētas mugurkauls. Upe plūst lēni, majestātiski, un tās krasti ir ideāli pastaigām sportam vai vienkārši mierīgai atpūtai. Pavasaros Daugavu pārplūst, radot plašus ūdeņu laukus, kas piešķir pilsētai īpašu noskaņu. Upe ir ne tikai dabas elements, bet arī simbols. Tā atgādina par plūdumu, pārmaiņām un spēku. Daugavpils ir arī reliģiski daudzveidīga pilsēta. Šeit atrodas 4 konfesiju dievnami, kas atrodas netālu viens no otra – katoļu, pareizticīgo, vecticībnieku un luterāņu baznīcas. Šī līdzās pastāvēšana ir pilsētas identitātes pamats. Daugavpils ir vieta, kur dažādība nav izņēmums, bet norma. Pilsētas apkārtnē liela nozīme ir dabai. Dabas parks Daugavas loki ir viens no skaistākajiem Latvijā, ar līkumotu upi, mežiem un skatu torņiem. Šeit var doties pārgājienos, braukt ar velosipēdu vai vienkārši baudīt klusumu.
Daugavpils ir pilsēta, kas atrodas starp industriālo mantojumu un neskartu dabu, un tieši šī kontrastu spēle padara to īpašu. Daugavpils virtuve atspoguļo tās kultūras sajaukumu. Šeit var nobaudīt gan latgaliešu ēdiens, gan Austrumeiropas garšas. Populāri ir kartupeļēdieni, sātīgas zupas, mājas maize un deserti. Vietējās kafejnīcās bieži jūtam poļu, lietuviešu un baltkrievu ietekmi, kas piešķir ēdieniem īpašu raksturu. Runājot par iedzīvotājiem, Daugavpils ir pilsēta ar daudzām balsīm. Šeit dzīvo latvieši, krievi, poļi, baltkrievi un citas kopienas. Emigrācija, tāpat kā citviet Latvijā, ir atstājusi savus pēdas. Daudz devās uz Īriju, Vāciju vai Lielbritāniju, meklējot jaunas iespējas, taču daudzi arī atgriežas, atvedot līdzi pieredzi un jaunas idejas. Pilsēta lēnām, bet stabili attīstās, ieguldot infrastruktūrā, izglītībā un kultūrā. Daugavpils ir arī svarīgs transporta mezgls. Tā savieno Latviju ar Lietuvu un Baltkrieviju, un tās dzelzceļa līnijas ir nozīmīgas visam reģionam. Šī starptautiskā kustība piešķir pilsētai dinamiku un atvērtību. Jo vairāk iepazīstam Daugavpilu, jo skaidrāk redzam, ka tā ir pilsēta ar dziļu, daudzslāņainu identitāti. Tā ir vēsturiska un mūsdienīga, industriāla un zaļa, mierīga un starptautiska. Tā ir vieta, kur katrs stūris stāst par pagātni, tagadni un nākotni. Daugavpils ir pilsēta, kas aicina iepazīt, saprast un atklāt. Tā atspoguļo Latvijas austrumu puses spēku un kultūru bagātību. Un tās ir tikai mūsu ceļojuma turpinājums. Nākamajās epizodēs vēl dziļāk ielūkosimies Latvijas pilsētās, stāstos un cilvēkos. Bet šodien, šajā otrajā epizodē, ļausim Daugavas plūdumam mūs pavadīt. Plūdumam, kas veidojas šo pilsētu gadsimtiem ilgi.